Prieks jūs visus jau kuru gadu redzēt kopā. Mēs tiekamies mazliet kādreiz attālināt, katrs savā talkā, bet šajā pasākumā mēs tiekamies visi kopā. Un tāpēc es gribētu gandrīz šoreiz runāt vairāk kā talcinieks, nevis kā bijis tas vai esošs šis. Tas nav tik būtiski, nav tik svarīgi. Būtībā, tad, kad šodien man paaicināja runāt Vita, es domāju, ka mums varbūt jāsāk ar tādu pamatbūtību. Ja jau Satversmē ir rakstīts tas, ka valsts suverēnā vara pieder Latvijas tautai, tas nozīmē, ka arī Latvijas tēls pieder Latvijas tautai. Tas nevar piederēt kādai vienai reklāmas aģentūrai, vienai amatpersonai, trīs amatpersonām. Tas ir viss, kas pieder mums. Mēs to paši veidojam, mēs paši esam par to atbildīgi. Tur ir šīs divas daļas – atbildība un arī radošums un iespēja, ko mēs katrs varam šajā Latvijas tēla veidošanā ieguldīt. Kas tad tēls vispār ir? Vēl vakar man bija interesanta saruna par Latvijas tēlu. Un cilvēks, kāds man sacīja, ka Latvijas tēlu veido izcilības. Punkts. Man šķiet, ka tas ir viens no tiem stereotipiem, kas noteikti neatbilst patiesībai, un tāpēc varbūt ar pamatiem mēs varētu sākt tā, lai mēs saprastu, kur mēs visi atrodamies, uz kuras lapus. Proti, tad tēls ir kas? Vai tas ir kaut kāds doma mākonis, ko rada kāda viena aģentūra, kāds viens cilvēks savā galvā, un tad visi ir spiesti sekot šim doma mākonim, šiem dažiem vārdiem. Nu, vai arī tas ir, tiešām tās ir šīs izcilības. Varbūt tās tikai blēņas un pasaciņas, meli, ko mēs gribam kādam iestāstīt, bet īstenība absolūti neatbilst tam, ko mēs vēlamies pastāstīt. Vai arī tā tiešām ir tieši tā patiesība, ko mēs katrs redzam savā dzīvē ikdienā piedzīvojam, un tad mēs gribam, lai visi par to zina pasaulē, tieši tā, kā mēs to ikdienā redzam. Patiesība ir tāda vismaz zinātnē, un tagad nelietošu daudz zinātnisku teikumu, vienkārši ļoti, ļoti īsi apzīmējot, ka tēls sastāv no ļoti daudziem elementiem. Pirmkārt jau no mums pašiem, no iedzīvotājiem, kādu mēs redzam savu valsti, kā mēs pret to izturamies, kā mēs tajā dzīvojam, kādas ir mūsu vērtības, kā mēs ikdienā dzīvojam. Valsts pārvalde, vai tā ir kvalitatīva vai nē? Protams, turisms, kā bez tā? Tā ir šķiet vispazīstamākā tēla sastāvdaļa, ko visi uzreiz ātrumā nosauks. Tas ir turisms. Jā, tās ir arī izcilības. Tās ir gan izcils personības dažādās jomās, bet tomēr arī vairāk procesi. Gan ārvalstu investīcijas un investori valstī, kā tās tiek uzņemtas, kā tās šeit var darboties, cik ērti vai neērti. Un, protams, arī mūsu eksports, tie produkti, kas aiziet no Latvijas. Un es te gribētu paplašināt šo parasto stereotipisko domu, ka no kādas valsts var nākt tikai konkrēts produkts. Tātad tas ir vai nu kāds aparāts vai kāds lauksaimniecības produkts, kaut kas ļoti taustāms un konkrēts. Es noteikti gribētu teikt, ka tās ir arī idejas, tās ir jaunas domas, tas ir domāšanas, tas ir izturēšanās veids. Nu, un proti, viss šis plašais kopums arī ir tas, kas patiesībā veido valsts tēlu, vienalga, vai tā būtu Latvija vai kāda cita valsts. Turpinot jau iesākto par to, ka mēs drosmīgi paziņojam, ka mēs vēlamies redzēt Latviju kā zaļāko valstu pasaulē. Daži mēdz uzreiz sacīt, kā tā drīkst teikt, jo mēs neesam zaļākie pasaulē, numur viens, un mums vēl X un Y nav izdarīts. Tātad mēs nedrīkstam tā runāt. Te es gribētu sacīt, ka viena no Latvijas tēla, šajā gadījumā Latvijas tēla sastāvdaļām noteikti arī ir mūsu mērķu skaļa paziņošana.
arī tā šī ambīcija, ko mēs vispār dzīvē vēlamies, vai mēs vēlamies dzīvot kvalitatīvi un, kā saka, pēc augstākās latiņas, vai mēs sevi kaut kur tā pelēki un pa vidi un nenozīmīgi paši sevi redzam, kas ir mūsu ambīcija. Un noteikti šī ambīcija izziņošana ir ārkārtīgi svarīga. Viņa mums pietrūkst. Mums kādreiz ir par maz drosmes pateikt, ka mēs tiešām drīkstam atļauties būt labākie pasaulē. Vai vismaz ļoti augstu. Nav vienmēr jābūt sacensībās pirmajam, lai tu justu gandarījumu par to darbu, ko tu esi ieguldījis un ko tu esi sasniedzis. Lūk, līdz ar to es saku, jā, noteikti mēs drīkstam paziņot, ka mums ir ambīcijas un ka tās ir par, piemēram, šajā gadījumā par zaļāko valstu pasaulē. Nu, un mēs šo mērķi izziņojam. Cilvēks teiks, varbūt kāds jūsu kolēģis, talcinieks, sacīs, nu, bet ko tad es tur varu darīt? Ko tad es reāli šai mērķī varu ieguldīt? Labi, es varu aiziet talkā piedalīties, bet nu, kas tad no tā īsti tur būs? Ar ko tad es varu sākt un kāpēc tas ir tik būtiski? Turpinot domu par to, ka cilvēks ir holistiska būtne, līdz ar to arī viss šis talks process ir holistisks. Te ir arī stāsts par mūsu domāšanas kvalitāti, vispār kas tad ir mūsu galvās. Lai kaut ko pateikt, mums vispirms tas ir jādomā. Mēs varam savus domas veidot tad, ja tur ir zināma sava mums patīkama harmoniska struktūra, mēs zinām, kas tajā atrodas, un ja mēs ļoti skaidri redzam, un tagad es lietoju šo salīdzinājumu ar dārzu, vai mūsu dārzā ir nezāles. Daudz informatīvu piesārņojumu, gadījumu informācijas, mēs tur apjūkam, nezinām, tur nav skaidru tādu taciņu no viena, no vienas nezāles pie otras vai no vienas puķītes uz citu. Mēs tur esam jūtamies paši savā galvā apjukuši. Ko mēs ar tādu galvu varam izdarīt? Loģiski mums ir grūti. Līdz ar to es domāju, ka vispirms varbūt tas būtu arī skaists vingrinājums katram talciniekam pirms talkas, 5 minūtes pirms talkas, vienkārši iztēloties, ka es, mana galva šobrīd top par dārzu. Un tur ir, teiksim, aug ozoli, vai tur ir rozes, vai puķu zīriņi. Katram būs sava bilde. Bet es domāju, šī skaistā bilde iedvesmos mūs pašus par to, ka mēs tiešām skaidri zinām, ko mēs vēlamies sasniegt, kāpēc mēs to vēlamies. Lai tas, kas ir mūsu domās, šis veselais, skaistais skatījums, lai viņš taptu arī par īstenību dzīvē, fiziskā mūsu realitātē. Līdz ar to, es domāju, šo vingrinājumu mēs varbūt katrs varat variēt, kā domājat jūs un kādus citus līdzīgus vingrinājumus izdomāt, bet manuprāt, tas ir ļoti svarīgi sākt ar mūsu pašu domāšanu, lai mēs vispār tiktu līdz tam Latvijas tēlam. Nu, un otrs ir, vai es drīkstu lepoties. Man liekas, ka mūsu tautai tas ir svarīgi apzināties, ka es patiesībā drīkstu lepoties. Numur viens ar sevi. Ja kaut kas ir izdevies, jā, arī, ja vienkārši dzīve ir labi nodzīvot, godprātīgi, atbilstoši manai izpratnei par to dārzu, cik skaistam tam jābūt. Bet es drīkstu ar to lepoties. Es drīkstu lepoties ar savu ģimeni, es drīkstu lepoties arī ar savu kaimiņu. Manuprāt, tas ir vēl interesantāk, ja mēs dažādos novados spētu lepoties ar savu kaimiņu tuvāku vai tālāku. Nu, nevis pirmkārt domājot, ko viņš ir slikti izdarījis vai kā viņam dzīvē nav gājis, bet patiesībā saskatīt to labo, kas viņam ir izdevies, un to arī paziņot sev un citiem novadniekiem. Ej, nu, paklausies, viņš ir patiesībā viens lielisks cilvēks. Viņam ir šī lieliskā dimanta, kā saka, pērlīte, tas mazais akmentiņš, kas ir vienkārši jānoslīpē, un tad viņš labāk būs redzams. Un no tā izriet arī tas, vai es varu lepoties ar to vietu, no kuras es nāku. Es atceros, ka man bija tāda šokējoša pieredze, kad es ar Vidzemes augstskolas studentiem reiz strādāju, un es aicināju viņus domāt un stāstīt par to, ar ko viņi Latvijā lepojas. Un ar ko viņi lepojas savā dzimtajā pusē. Un puisis no Jaunpiebalgas teica, es nezinu, tur nekā nav. Man nav ko teikt. Un es mēģināju uzvedināt viņu, ka tur ir tādas kultūrvēsturiskas vērtības, un noteikti daudz to nezinu, un tur ir pa ko stāstīt. Ja pat es no ārpuses zinu tās dažas lietas, ko nosaukt,
kā tas var būt, ka tu cilvēks tur dzīvo uz vietas, un tev nav absolūti nekā pat vecmāmiņas, kas vāra abu lievārim, ar kur tu varētu lepoties. Līdz ar to, es domāju, vienkārši mums arī pašiem katram pienākums saskatīt un atbildību saskatīt to, kas mums jau ir. To, kas ir mūsu vērtība jau šobrīd. Nevis to, pēc kā mēs it kā dzenamies un nevaram sasniegt un vēl vajag 5 gadus un vēl, un it kā mums nav ar ko lepoties. Bet patiesībā mums ir gan cilvēciski sasniegumi, gan gluži materiāli sasniegumi. Mums vienkārši viņi ir jāierauga, tepat blakus. Nu, tad, protams, no tā izriet, vai mēs varam lepoties ar savu valsti. Un ja vēl tas nav izdarīts, vai ir gluži tā, ka es vispār nevaru lepoties, un vai vispār dzīvē ir šī ideālā pilnība iespējama, tad jau tā būtu garlaicīga dzīve, ja nebūtu absolūti nekā, kas vairs būtu jāsasniegt. Nu un tā, un tad, protams, tā planēta jau izriet. Mēs esam šīs planētas arī daļa, arī planēta ir vesela un viena, arī mūsu ūdeņi, robežojas ar citiem ūdeņiem, pārplūst viens otrā, un tāpat gaiss un cita daba, mēs esam viena vesela sistēma. Un šādi turpinot, es gribu mazliet tādu mazu atkāpi. Mēs veicām savulaik Latvijas institūtā dažādu Latvijas augstskolu studentu aptauju, arī valsts darbinieku aptauju, un dažu citu auditoriju aptāju, ar ko tad mēs domājam, ka mēs Latvijā varam lepoties starptautiski. Tā pati pirmā lieta, kas bija pilnīgi visiem, bija senās tradīcijas vai vēl vairāk un precīzāk senās zīmes. Es nebiju domājis, ka tik precīzi dažādas auditorijas minēs, tieši senās zīmes ir svarīgas. Ar tām jālepojas. Protams, arī dziesmu svētki, arī talku daudz minēja. Tuvība dabai. Jaunie uzņēmēji, tie uzņēmīgie cilvēki, kas arī jums novedos, ir zinām, kas daži varbūt atgriezušies no ārvalstīm, daži tur pat sekmīgi darbojas gadu desmitiem, viņi tur ir un viņi iedvesmo sevi un citus. Protams, jā, arī izcilības kultūrā, sportā, tikai valsts darbinieki minēja, ka digitālie sasniegumi ir kaut kas, ar ko Latvija varētu arī tīri labi lepoties. Bet ko tad domā tagad ārzemnieki? Arī mēs aptaujājām ārzemniekus, kas gan studē, gan strādā Latvijā. Viņi domā pilnīgi kaut ko citu. Numur viens, viņi domā, ka tieši Latvijas digitālā varenība, tā viņi to arī sauc, viņi saka, ka Latvija būtībā ir digitālā lielvalsts, un to saka pat cilvēki no Dienvidu Korejas, kur mēs varētu domāt, ir tehnoloģiski viss attīstītākā un tā tālāk. Viņi saka, tiešām. Tas, kā ir Wi-Fi pieejams, ir ļoti ātrs internets, viss darbojās, viss notiek. Mēs varam labi strādāt, labi studēt. Skaisti cilvēki. Vai mēs varam pateikt par sevi, ka mēs esam skaisti cilvēki? Un viņi piebilda gan sievietes, gan vīrieši. Tā kā nav tikai tā, ka te ir kaut kāda dzimuma dalīšana. Tīra daba, jā, dziedniecīska daba, arī tas bija Dienvidu Korejiešu stāsts, kurš minēja, ka Rīga, mums nešķiet dziedniecīska, bet salīdzinājumā viņam ar Dienvidu Koreju, Rīga šķiet pat dziedniecīska pilsēta, jo te ir tik daudz parku zaļu teritoriju. Labs ērts, samērā lēts transports. To, man liekas, mēs gan neesam no sevis pieraduši dzirdēt. Nu, un, protams, jā, 4 dažādi gadalaiki, 4 izteikti dažādi gadalaiki. Nu, lūk, mēģināsim to salikt tagad vienā bildē. Tas, ko domājam mēs par sevi, ar ko lepoties, tas, ko citi cilvēki redz par mums, mēģināsim to tādā vienā ķīmijā savienot un kas no tā iznāk kopā. Kas ir tā platforma, kas mūs vieno un kur mēs varam būt absolūti viensprāts. Un tas ir kaut kas, kur mums ir gan reālie dzīves stāstus, kā pamatoties, lai tās nešķistu kādam pasaciņas un fake ziņas. Bet gluži reāli cilvēciski stāsti, gan arī kaut kāda statistika. Nu, kas ir tas, uz ko mēs varam balstīties? Un tā patiešām ir tā zaļā un inovatīvā valsts. Gan zaļa dažādās nozīmēs, gan inovatīva dažādās nozīmēs. Tur ietilpst arī kultūra, visa veida jaunrada, gan uzņēmējdarbībā, gan jebkurā citā jomā. Vispār tas, ka mēs cilvēki esam ārkārtīgi multifunkcionāli. Arī tas parādījās šajā
pētījumā, ka mūsu vidējais cilvēks prot ārkārtīgi daudz. Viņam ir tādas prasmes vienlaikus. Viņš var būt celtnieks un dziedātājs. Viņš var būt dejotājs un, teiksim, lauksaimnieks. Un tā tālāk, un tā tālāk. Tur ir ļoti daudz prasmes vienā cilvēkā. Un tas ir arī kaut kas tāds, kas veicina radošanu, to pateiks jebkurš zinātnieks. Līdz ar to šī domāšanas platforma, ko mēs angliski nodēvējām par Greenovative Latviju, nejaukt ar saukļiem. Šis nav sauklis, tā ir tā domāšanas platforma. Ja mēs tādā virzienā domājam, tad mēs arī varam tālāk savas gan mazākas, lielākas reklāmas kampaņas virzīt šajā domāšanā par to, ka mums ir ko pastāstīt katram savā jomā par to. Un tas patiesi interesē pasauli. Tas ir pārbaudīts, esmu pati ir daudzkārt lekcijām arī ārvalstīs uzstājusies šī pieeja, šī domāšana par inovatīvu, bet ilgtspējīgu pieeju ir ārkārtīgi saistoša. Nu lūk, un visi arī tad uzreiz grib dzirdēt tos cilvēku stāstus. Es atceros, ka kāds TV rulītis, kas bija no aizputas, kas stāstīja par jaunu beķeri, kurš vienkārši gribēja, lai kaut kas aizputē labs notiek. Un viņš bija izveidojis savu vietējo konditoriju, kas bija ārkārtīgi populāra. Un viņš ar milzīgu deksmi stāstīja par to, kā viņš dara šo ikdienas darbu. Un turpat lejā bija jau komentāri no Austrālijas, kur ieteica kādam citam cilvēkam to noskatīties, lai viņš arī iedvesmojas no mūsu piemēra. Šī ikdienišķā šķiet piemēra, bet tas iedvesmo pasauli. Un šie cilvēki stāsts kļūst ar vien populārāki. Nevis vairs, teiksim, līderi vieni paši iedvesmo. Iedvesmo reāli cilvēku stāsti un reāli šie iedvesmas piemēri. Nu, lūk, arī jūs zinat daudz, ka tagad koku stādīšana pasaulē ļoti populāra. To izmanto arī daudz politiķi, daudzās valstīs, daudzās organizācijas ir sapratušas, ka tas ir tagad tas interesantais jājam zirdziņš. To vajag darīt. Tas ir tā kā klasiski, tā kā kļūst populāri. Bet kas ir tā mūsu atšķirība? Ja no paša pirmā gada mēs caur lielo talku cilvēki tika aicināti stādīt savu laimes koku. Tas iestāda šo atkal domāšanu par to, ka tu pats vadi savu dzīvi. Tu pats nosaki, kāds tas koks būs. Tu pats nosaki to, kāda būs tava dzīve. Tā ir tava izvēle, tā ir tava atbildība. Gan skaista, gan atbildīga rīcība reizē. Un tas ir tas pienesums tev kā ģimenei, kā cilvēkam, kā novadam, kā valstī, vispār visai planētai. Un tur iekšā šajā kokā ir daudz vairāk iestādīts tas vērtības un izpratnes, nekā vienkārši tāda stāda iebakstīšana fiziski zemē. Līdz ar to es gribēju teikt, ka šis kopienas gars, šī kopienas līderība, kā es to gribētu nodēvēt, ir ārkārtīgi svarīgi šodienas pasaulē. Jūs katrs būtībā kļūstat par tādu kā virsaiti. Katrs talcinieks būtībā kļūst par tādu kā virsaiti šai idejai, ka planētas dzīvība ir nozīme, jo no tā ir atkarīgs kaut kas, ka mainās šī situācija. Jo viens līderis iestādīs piecus kokus, nekas nemainīsies. Tam nebūs nekāda jēga, ja nebūs šī kopienas vienotā izpratne, šī kopienas līderība. Mēs šobrīd redzam Baltkrievijā notikumus, kurus arī varētu dēvēt par kopienas līderību, kur cilvēki vēlas noteikt to izvēli, kā viņi dzīvos savu dzīvi. Būtībā šeit mūsu izvēle ir par dabu, par to, kā mēs dzīvojam, kā mēs vēlamies dzīvot. Pat ja kāds vēl uzņēmējs nedomā šādās kategorijās vai kāds politiķis kaut kur pasaulē vēl tajā neklausās, bet mēs varam iedvesmot citus un līdz ar to vienkārši ejam uz priekšu. Daži praktiski padomi, kurus daudzi jau jūs darat, bet varbūt vienkārši par to, ka mēs varam iedvesmot arī stāstus pasaulē. Noteikti es varu pateikt, ka tas, ka lielajai talkai pirms pāris gadiem tika piešķirta šī izcilības balva par to, ka Latvijā procentuāli visvairāk cilvēku piedalās talkas aktivitātēs starp visām šīm tagad jau 180 pasaules talku kustībām. Mūsu cilvēku skaits procentāli ir visaugstākais.
Tā Latvijā būtībā ir vislielākā brīvprātīgā kopiena, brīvprātīgā darba kopiena. Un kāpēc gan mēs nevarētu izaicināt kādu citu valsti vai talkas grupu un teikt, ka redz, kur ir mūsu tie talkas varoņi, tie talkas virsaiši, un tagad parādiet, ko jūs darat. Sacenšamies, rādam piemēru, tas ir tieši un precīzi tas, kā notiks Latvijas tēls realitātē. Tā būs tas īstais cilvēciskais stāsts, kas nospēlēs vislabāk. To, ja jūs ne tikai sev un savai ģimenei šīs fotogrāfijas ieliksiet sociālos tīklos, bet arī uzaicināsiet citus piedalīties, sekosiet citām talku grupām, liksiet savus stāstus arī angliski. Un tāpēc daudz šīs talku kustības ir klausījušās prezentācijas no mums, no Baltijas talku kustībām, jo daudz kur tā ir absolūti jauna realitāte. Viņiem nav pierast tas, ka es drīkstu iet un pacelt atkritumu, ka to vajag darīt, ka to drīkst darīt. Tādas kustības Indonēzijā, piemēram, radās no nekā. Tagad tur 21. Salā jau cik tur 7 miljonu cilvēku piedalījās pagājušajā gadā. Un tā tālāk ir valsts, kur pār talkas aktivitātēm būtībā apcietina, kā Irānā. Un kur tiešām tā ir ļoti drosmīga rīcība, ja tu izdari kaut ko tādu. Tāpēc ir mūsu pozitīvie piemēri, nevajag domāt, ka tas paliek tikai mūsu vidē. Stāstam par to plašu un iedvesmojam citus. Un tas ir tieši tas veids, kā mēs varam panākt to, ka Latvija var būt zaļākā valsts pasaulē. Jo arī tas jūsu kā talcinieku un talks koordinātoru, kā saka šī virsaiša, piemērs un atbildība, arī rada spiedienu uz vispārēju visas Latvijas domāšanu. Visas Latvijas darīšana un visas Latvijas, teiksim, konkrētiem soļiem gan uzņēmējdarbībā, gan politikā, gan citos laukos. Ja ir sabiedrības pieprasījums un spiediens, mēs zinām, ka ar laiku lietas mainās. Un tāpēc es aicinu visus domāt par savu dārzu, aicinu iedvesmot arī citus, ja nepieciešams aiciniet, kā saka, citus cilvēkus, lai iedvesmo, gan jūs, gan talciniekus, un lai mums izdodas šī laimes koka stādīšana, lai šie koki labi aug, un lai aug mūsu holistiskā izpratne par to, kādai būtu Latvijai pasaulē. Paldies un veiksmi!